vairs nevēlos, lai mani sauc par Annu vai Ilzi. Turpmāk būšu Jānis. Tieši ar tik kategoriskiem paziņojumiem sastopas vecāki, kuru bērni paziņo par atteikšanos no sava dzimuma identitātes. Un tas notiek arī šeit pie mums Latvijā, tas nozīmē arī Latvijas skolās. Tieši tāpēc šis būs nērtais temats, jeb zilonis mūsu studijā šovakar. Šodien uz sarunu mēs esam aicinājuši Madaru. Madara pirms gada pieņēma un veica iespējams svarīgāko lēmumu savā dzīvē. Māris, trīs bērnu tēvs, nejūtoties labi savā ādā, nolēma mainīt dzimumu, lēma oficiāli kļūt par Madaru. Un pavisam oficiāli arī notikusi dzimumu maiņas operācija, tiesa gan ne Latvijā, bet tā izemē. Kas ir mainījies Madarā, kopš Māris ir pārtaps par Madaru? Sarežģīts jautājums. Nav, no, neteikšu, ka sarežģīts. Kas ir mainījies? Mainījies, burtiski, nu, visa dzīve principā ir mainījies. Arī raksturs, es saprotu, ir mainījies. Esi kļuvusi ekstraverta no tādas noslēgtas personības. Daļēji, vairāk ekstraverta, jā. Otrs viesis ir Vladlens Bahtins ar segvārdu Benčeska. Jauno bērnības. Kopš bērnības ir zinājis, ka ir atšķirīgs. 12-13 gados sāka pētīt un apzināt dzimumu neutralitātes terminoloģiju. Un pirmais, kurš ir skaļi paudis to, ka ir dzimumu neutrāls. Tiešām pirmais? Laikam, es nezinu. Es pieļauju domu, ka pēc iepazīstināšanas sadaļas daļa no jums skatītāji domā, es esmu apjucis to dzimuma izpausmi, jo ir tik daudz, tam ir tik daudz formu, tāpēc es sākšu ar to, ka es katram no jums pajautāju, kāda ir tā jūsu attieksme pret dzimumu? Varbūt sākam ar Vladlenu. Manā attieksme ir tāda, ka es baigi par to nedomāju ikdienā. Es brīvi plūstu starp tiem terminiem sievieti un vīrietis. Un tā es arī dzīvoju. Tā kā priekš manis tas kategorijas sievieti, vīrietis, viņš neeksistē. Bet tas, ka tu esi dzimumu neutrāls, vai tas arī automātiski uzreiz nozīmē, ka tu esi biseksuāls un vispār kā tu raugies uz seksualitāti? Nē, tas ir pilnīgi cita tēma, tas ir seksuāla, tā ir seksuāla orientācija. Un mēs tagad runājam par dzimumu identitāti. Tas bieži nāk kopā, bet tas noteikti nav viens un tas pats. Bet jā. Madara, tava attieksme pret dzimumu? Fiziski tas ir, to es pateikšu, kad ir sociāli, tam nav nekādas nozīmes. Līdz ar to galvenais ir cilvēks, cilvēka raksturs. Tas, kā viņš piedalās sabiedrībā, dzimumam principā nav nozīmes. Jā, tā saka Madara un arī Vladlens principā to pašu ieskicēja Benčeska. Un tomēr sabiedrībai ir tā sajūta, ka es gribu saprast, kas ir kas un apkārt kāds paziņo, ka viņš ir dzimumu neutrāls, vēl kāds maina dzimumu. Līdz ar to sabiedrība patiesībā ir gana apjukusi. Jā, jo cilvēkiem ir tāda tendence ielikt katru cilvēku kastē, katru kategorizēt. Ramītis. Jā, ramītis kategorizēt. Tā kā. Bet es personīgi esmu par to, lai mēs tiktu vaļā no tām visām kategorijām. Un, jo tam īsti nav nozīmes, tas tikai bremzē visus apkārt un neļauj pārējiem tādiem cilvēkiem, kā mūs justies ērti. Jo, ja mēs tā paskatāmies, tas ir sociāli, tā kā dzimums, dzimte ir dzimums, ir sociālais konstrukts. Un, piemēram, uz sava piemēra es varu izskatīties dažreiz vairāk kā sieviete, nu, standārti, vairāk citas dienas, vairāk kā vīrietis. Bet tas nemainā tas, kas esmu iekšā, es joprojām būšu nebināra personā. Jo tā kā ir dzimumu izpausme, tā kā gender expression ir tāds termins, un ir dzimumu identitāte. Identitāte tas ir, kas tu esi iekšā. Un viss tas tā kā fasāds, tas mainās. Un tāpēc mums tā kā bišku jāmaina mūsu domāšanu,
Jo, nu, ja es vilkšu svarkus, vai tiešām svarki ir tikai tā kā sieviešu apģērbs, tā kā, no kurienes tas nāca, tā kā, kāpēc mēs tā kā, tik ļoti stereotipiski domājam, ka svarki ir tikai varbūt. Jā, bet kāpēc mēs domājam tik stereotipiski? Redz, ka Madara ir atnākusi šodien šortos. Tie nav svarki. Jā, bet tie, kuri redz Madaras glītās kājas, saprot, ka tie nav svarki. Tā. Jā, bet viņa joprojām ir sieviete, vai ne? Jo viņa tā identificējās. Tāpēc mums jātiek vaļā, tā kā, no tas, ko mēs piešķiram uzvedībai vai apģērba stilām, jo tas var mainītas, tas ir jā, tas plus. Jā, bet tagad distancējamies ar laika nobīdi, atnāk arheologs un atrog, es atvarēs, bet kaut kādā brīdī viņi mūs atradīs. Ko viņi par to teiks, ko viņi ir atraduši? Nu, viņi skatīsies tīri tikai anatomiski laikam, bet tur ir arī tā problēma, ka, piemēram, nebināri cilvēki un transpersonas, viņi ir eksistējuši nu, ļoti, ļoti sen. Tā nav jauna lieta. Tā nav arī jauna lieta pie mums Latvijā, bet, piemēram, Amerikā šādu cilvēku ir 1,2 miljoni, nu tās aplēses. Mums jau šobrīd šķiet, ka Latvija tas tomēr ir tik tālu no Amerikas, bet laikam tomēr mēs esam šeit un šajā brīdī. Skatoties uz Ladlenu, man ir jautājums, vai nav tā doma tomēr pāriet nākamajā līmenī iespējams mainīt dzimumu? Na, man ir ērti tāda ķermēni, kāds man ir. Un to arēju izskatu es varu mainīt pēc savām sajūtām, jo es esmu arī drakkaraliene, kas nozīmē, ka es uztaisu uz skatuvi un tur tas tels, tas tiešām ir tels, jo ikdienā es tā nestaigāju. Bet es varu arī vilkt, piemēram, nu, sieviešu drēbes ikdienā, ko es arī daru, bet tas ir cits no tā, ka es uztajos, kad es esmu uz skatuves. Jo tā tomēr ir māksla, tas ir performance, un tur ir tas tels, sieviešu tels vai arī kaut kāda būtne, un tur ir, protams, viss ir pārspilēts, jo tā ir skatuvē. Bet šodien mēs esam šeit mūsu studijā, un klausoties Ladlenu, ja Venčesku, man ir jautājums Madarai, bet varbūt bija brīdis, kad bija tāda doma, ka varbūt man vienkārši palikt dzimumu neitrālam cilvēkam. Ne. Līdz tādam punktam es tādā domā neesmu nonākusi. Ja nav bijusi vajadzība. Tas nav tā kā no sākuma jābūt pa vidu un tad galā, lai nonāktu līdz galam. Bet tas ir vairāk tīri sajūtu dēļ, tīri šīs dzimuma disforijas dēļ, kas liek man manā ķermenī justies nekomfortabli. Un kā reku cilvēkam, ja, viņam nav problēmas ar to. Viņam apmierina savas ķermenis. Man šis ķermenis neapmierināja. Tāpēc ir šī dzimuma maiņa. Ja, bet gribu arī pateikt, ka arī nebinārām cilvēkam tāda kā es, viņam tādiem cilvēkam arī var būt dzimuma disforija, gender disforija. Jo vienkārši tur ir nianses, piemēram, Madara grib būt par sievieti, un viņi ir tikā, viņi kā skaidri priekš sevis zina, kas viņuprāt ir sieviete, un viņā grib tam tikties. Es personīgi gribu atbrīvoties no sabiedrības ekspektācijām, jo nu, bioloģiski esmu vīrietis, un tad līdz ar to sabiedrība sagaida no manis, nu, lai es uzvedos, noteikti un ģerbjos noteikti. Es tieši gribu tā kā atbrīvoties un uzvesties, ģerbties, kā es gribu. Un tikt vaļa no tām, tā kā, no tās no tā sabiedrības redzējuma. Bet sabiedrības redzējums un sabiedrība tā ir arī ģimene. Kā Madara tava ģimene vērtēja un kāds bija tās sarunas ar ģimeni, kā tevi pieņēma, nepieņēma? Oh, tas ir nepabeigts jautājums savā ziņā. Mamma man ir pieņemoša, viss ir kārtībā. Mani bērni ir pieņemoši. Partneri ir galīgi pret. Nu, ko nozīmē galīgi pret? Nu, ir pagājuši jau principā 3 gadi, kopš mēs esam šķīrušies.
Un viņi vēl joprojām lieto veco vārdu un vispārējo. Un ne par ko nemainīs, un vienmēr visur tiks lietots mans vecais vārds. Jebkurā situācijā, kaut vai viņš kaut vai, teiksim, būs kaut kāda piemēram tā pati šķiršanās tiesa. Ja tur un iet par manu šo brīžu vārdu, viņi vienmēr lietos man pretējo vārdu. Nekad nebūs tā, ka viņi man piekritīs. Ladlenta, tava ģimene kā ir? Man ģimene viss kārtībā, viņi atbalsta. Viņi varbūt līdz galām neizprot, kas tieši ir nebinārā persona, jo, nu, priekš viņam tas ir jauns termins. Taču ir iespēja izstāstīt. Nu, tā kā mēģinu, tu izstāsti, protams, man, kā tu protams, es mēģinu viņu izglītot, bet, nu, ne visi cilvēki spēj līdz galām to izprast, kamēr, nu, es to arī saprotu, jo kamēr tu neesi tas cilvēks, kamēr tu to visu, tu tam visam neeji cauri, tad tu līdz galām nekad nevari saprast. Bet varbūt arī nevajag saprast, vajag vienkārši atbalstīt, pieņemt un turpināt mīlēt savu bērnu, jo tas ir tavs bērns. Un tā kā, man liekas, tas ir tikai pašsaprotāmi. Tev ir tas bērns, un tu viņu mīli jebkādu, kad viņš ir. Un tā ir mana dzīmene. Viņi man mīli tādu, kādu es esmu. Tas man atsauc atmiņā filmu par Emīlu, kur Emīls ir mūsu dēls, un mēs viņu mīlam tādu, kāds viņš ir, neraugoties uz jebko, ko viņš pastrādā. Bet, jā, protams, ģimenei ir iespējams, nevienmēr, bet ir iespējams vieglāk pieņemt šo paziņojumu. Kā ir ar sabiedrību? Tas ir jautājums, ko mēs risināsim turpinājumā. Un, protams, arī sazināsimies ar kādu mammu. Mums ir mamma, kur ir gatava dalīties ar savu pieredzes stāstu par šo tematu ģimenē. Un arī aicināsim studijā trešo viesi, bērnu un jauniešu psihoterapeitu Nilu Saksu Konstantīnovu. Esam iepazinušies un uzzinājuši, ko par dzimumiem un to pieņemšanu domā Madara un Vladlens Jebvenčeska un laiks studijā aicināt ekspertu bērnu un jauniešu psihoterapeitu Nilu Saksu Konstantīnovu. Sveicināti! Nils ir pusauģu un jauniešu psihoterapijas centra vadītājs, ir arī maģistra grāds teoloģijā un psiholoģijā. Esam pilnā sastāvā un jūs, Nils, teicis, ka visgrūtāk ir strādāt tad, ja nevar panākt tādu vienotību un vienotu izpratni ģimenē. Un tas ir tas, par ko mēs arī pirms brīža šeit studijā runājām. Vai jūs vispār savā starpā esat pazīstami, esat tikušies, esat kādu vārdu par šo tematu pārmijuši? Tas nav tāds labs jautājums psihoterapeitam. Kāpēc tas nav labs jautājums? Bet šķiet, ka nē. Mēs esam, es domāju, pazīstami Twitterī un sociālos tīklos. Jā. Un kas nav mazsvarīgi? Jūs esat pazīstami ar to tematu, par ko mēs šodien runājam. Par to sapratni ģimenē. Es saprotu, ka ir pat bijuši gadījumi, kad pie jums nāk pacients, jaunietis pusaudzis, un viņš saka, ka tikai mani vecāki par to neuzzinātu. Es esmu gatavs nākt strādāt ar jums. Jā, es varbūt šo tēmu zinu no tādas specifiskas šķautnes, jo es strādāju ar bērniem pusaudžiem, un es specializējos tieši tajā, kas noteikti šajā vecuma posmā. Man šķiet, tā ir svarīga lieta, tāpēc, ka viss, kas saistās ar dzimumi, cerši, kā arī šajos stāstos ieskanās, tas var būt arī pieaugušā vecumā, un tad tā ir drusku cita it kā tēma. Bet jā, pie mums nonāk diezgan daudz jauniešu pusaudžu, tās sākot ap 12 gadu vecumu un līdz 18-19, kuriem šī ir kļuvusi par tādu nu, dzīves izšķirīgu lietu vai tēmu. Un šobrīd tas notiek ļoti, ļoti dažādi. Ja iepriekš, pirms varbūt 7-8 gadiem, kad mēs sākām, tas bija ļoti rēts pusaudzis, kurš nonāca šādā veidā. Un parasti bija tas stāsts, kur jūs sakat, ka es ārkārtīgi baidos, ka tikai kāds par to neuzzinātu. Tad šobrīd tā situācija ir pavisam citādāk. Bieži tie ir vecāki, kas piesaka savus bērnus. Bieži tie ir bērni, kas jau nāk un ved savus vecākus. Kas ir mainījies šo gadu laikā?
mainījies ir tas, ka šī tēma ir kļuvusi populārāka un tās ir vairāk arī sociālajos tīklos un visās vietās, kur jaunieši uzturās. Un, protams, ka arī vecākiem ir vairāk informācijas par to, un līdz ar to, ja viņi ar to saskarās, un viņi iegūglē internetā, tad nav vairs tā, ka viņi būtu vienīgie, viņi redz, ka šī ir tēma arī kaut kur citur. Bet es domāju, un tas, ko var arī novērot, ir, ka paši pusauģi kļūst tādi, varbūt, gribētu tos teikt, uzstājīgāki, bet viņi skaidrāk zina, ko viņi grib panākt ar šo. Jo, protams, arī šeit mēs redzam diezgan liels pārmaiņas. Un šis arī ir interesants tās par piemēru, ja mēs sākotnē redzējām tikai jauniešus, kas vēlējās ieņemt vieno vai pretējo dzimumu, tad šobrīd tad nebinaritāte kļūst par tādu diezgan lielu tēmu. Un tas arī ir kaut kāds jauns fenomens. Ar kur mēs tikai tagad sākam sastapties. Un tieši tāpēc, ka mēs tikai tagad ar to sākam sastapties, mēs arī šeit mūsu studijā par to runājam. Un es solīju, mums ir stāsts, kāda mamma ir gatava dalīties ar šā brīža situāciju savā ģimenē, tiesa gan anonīmi. Man ir divi bērni. Jaunākais ir puika, viņam ir 12 gadi. Vecākā bija meitene. Tagad ir puika, nu tūlīt jau būs 15 gadi. Apmēram pāris gadus atpakaļ viņa paziņoja, ka ir viņš. Un tālāk mums mācāmies pieņemt to, ka man tēti ir divi dēli. Es viņu sauc par uzrunāju sieviešu dzimtē vai viņas vārdā, tad viņi mani sauc par Jānu. Jā, es pat nezinu. Viņa paliek dusmīga, negrib īsti vairs tad runāt, jo tad, kāpēc tu ar mani tā runā? Viņa to uzsver kā apvainojumu. Viņš. Es lēnām sāku to pieņemt, bet ir drusciņ jau cerība, bet es pāries. Jo, tomēr pusaudžu gadu un viss kaut kas var mainīties un tā. Viņš ģērbis kā puisis, mēģina panākt, un tiešām arī izskatās kā puisis, un tur tā kā nav jautājumi. Jo arī draugi viņu pieņem kā puisi, visi draugi viņu sauc tagadējā vārdā. Tādā ziņā, ka ne ar klases biedriem jaunajiem, ne ar draugiem vispār nekāda problēma nav. Galvenās problēmas ir ar mums, tas ir vecākiem un vecacākiem un tiem, kas ir pazinuši ilgāk. Un ar skolotājiem, kas nespēja pieņemt, ka uz darba tiek uzrakstīt cits vārds. Kā runāt ar tiem pasniedzējiem, kas viņu tik ļoti ignorē. Man pašai laikam nav tik grūti, jo es kā mēģinu to pieņemt, kā būs. Bet tieši kā runāt ar pasniedzējiem, kur ir kategoriski pret, un man pat bija saķeršanās ar vienu pasniedzēju, kurš diezgan nelabiem vārdiem apsaukāja mani bērni, tikai tāpēc, kas atļauj viņam darīt to, ko viņš grib. Laikam galvenais jautājums, kā runāt ar pasniedzējiem, kā viņiem izskaidrot situāciju, un vai vispār to vajag? Varbūt tieši pasniedzējiem ir taisnība un ka vajag ignorēt visu to, ko man saka. Piedzim meita, tad ir meita un liecies mierā. Jā, paldies mammai par dalīšanos savā pieredzē un tas, ko es visspējāk saklausīju. Jā, vecāki ir uz jautājumu zīmes pieņems, nepieņems, bet svarīgākais ir pasniedzēji. Ko jūs, Nīla, teiktu, kā jūs atbildētu mammai, kur saka, ko darīt? Jo es zinu, ka šajā gadījumā ir arī nācies mainīt mācību iestādi šī iemesla dēļ. Patiesībā mans darbs diezgan daudz saistās ar skolām. Es bieži braucu šādos gadījumos uz skolām. Ir skolas, kas ir ļoti ieinteresētas tajā, kā labāk attiekties pret šiem jauniešiem, kā saudzīgāk, un mums ir daudz arī ļoti labas pieredzes, kur skolas ir gatavas nākt pretim un kopā meklēt kaut kādas risinājumus. Bet kādi var būt tie risinājumi? Bet es reiz arī gribētu pateikt, ka mums jau nav tāda
šī ir relatīvi jauna parādība sabiedrībā, un mums ir dažādi veidi, kā mēs to varam skatīties, un ir dažādas palīdzības un atbalsta veidi, kādas jauniešiem varētu piedāvāt. Un nav tāda viena mums konsensusa visiem par nu, to, tā, kas īsti notiek. Šo recepti Absolūt, un visiem jā. Nostrādās. Turklāt arī tie ceļi, kā jaunieši, mēs to gala rezultātu redzam vienu, ka, teiksim, mums ir jaunietis, kurš pieņem kādu citu dzimumu identitāti, nekā tā, ar ko viņš piedzimis, bet tie ceļi, pa kuriem viņš līdz tam nonāk, tie var būt ļoti, ļoti dažādi, un tie ir ārkārtīgi atšķirīgi. Un tas ir jāptur vērā, un teiksim, tas, kas arī parasti vecākiem stāv prātā, ir tas, kas notiks ar manu bērnu. Okay, tā parasti tā nav tik liela problēma, un tu, ar to laiku vecāki to var integrēt, teiksim, saukt vienā vai citā vārdā. Un bieži tiek piemeklēt vēl kaut radoši risinājumi, tur mīļvārdiņi, piemēram, vai saulīti, vai bumbulītis, kuram nav it kā dzimuma šī nosacītība, un ar to vēl var tikt galā, un tieši tāpat var tikt galā ar skolu. Skolās vispār divas lielās problēmas ir to, kā skolotājs sauc un kādu tualeti apmeklēt. Un abas šīs problēmas ir iespējams risināt arī ar dzimumu neitrālo skolēns, piemēram. Tagad tur ir pieejam radoši risinājumi, bet tas, kas mums stāv prātā gan vecākiem, gan speciālistiem, ir, kas notiks ar bērnu tālāk, tur, kur mēs sākam runāt jau par bioloģisko tranzīciju, kur mēs sākam runāt par hormonterapiju, par ķirurģiskām iejaukšanām, par tām lietām, kuras nu, jau neatgriezeniski maina cilvēka, gan cilvēka ķermeni, gan arī visi tālākās dzīves izredzes un dzīves pieredzes. Un tas ir tas, kas vecākiem parasti ir tā biedējošākā lieta par šo visu. Nu, proti, viņi domā, ka tad, ja mans bērns tagad ir dzimuma neitrāls, tad būs viens brīdis, kad viņš nolems jā, veikt iespējams hormonterapiju un iespējams vēl nu, sasniedzot zināmu vecumu, mainīs dzimumu. Tas ir tas, par ko vecāki uztraucas? Tas ir tas, par ko uztraucas, kad sākās runas par dzimumu nepiedarību vispār. Tāpēc, ka tas ir tā lieta. Tādā ziņā man kā speciālistam šķiet ļoti labi un pozitīvi šī parādība, ka jaunieši aizvien vairāk sāk identificēties ar dzimumu neitrālo, ar nebināro dzimumu. Un tas ir tādēļ, ka, protams, ka mēs kā speciālisti, mēs domājam par to, kā bērnam palīdzēt un kā atrast šo savu identitāti, bet reizē nu, nodrošinoties ar pēc iespējas vismazāko iejaukšanos viņa dabiskajā attīstības gaitā. Un šī te nebinārā identitāte kaut kādā ziņā, nu, tā tiem jauniešiem, kuri iepriekš varbūt būtu gājuši to ceļu un izšķīrušies par vienu vai otru dzimumu, tas teikt kā paver plašāk to lauku. Un tā patiesība ir tāda psihoterapijas varbūt arī mērķis šajā darbā. Mēģināt kopā saprast, vai un kā, nu, teiksim, ir iespējams dzīvot vienā identitātē un cik daudz ir nepieciešams nu, realistiski mainīt tās lietas ar kādām ķīmiskām vai ķirurģiskām iejaukšanām. Bet tur gan uzreiz arī jāpiemina, ka patiesībā, un tas ir mierinājums vecākiem parasti, ko mēs sakam, ka patiesībā ķirurģiski iejaukšanos vēlās relatīvi neliels procents. Un mēs arī zinām no statistikas, ka tie būs relatīvi neliels skaits jauniešu, kuri vēlēsies, nu, sasniedzot piemēram 18 gadu vecumu, veikt šīs ķirurģiskās pārmaiņas, kas parasti šķiet visbiedējošākās tieši ģimenē. Tas ir mierinājums mūsu skatītājiem. Es nezinu, cēsim uz to, bet tā sadzīvošana ar apkārtējiem, atstājot vecākus, jo to jūs sadaļu izstāstījāt, vienaudži, šķiet arī mammas stāstā, vienaudži ir vispieņemošākie. Tā arī ir. Tā arī ir. Man meitai ir... Vecākai meitai ir, viņai šodien ir 17. Cik es zinu, viņa draugu lokā ir šādi draugi. Un viņai pret to nekāda problēma nav. Un tas draugu loks arī ir tāds, kā pasaka, dažāds. Ir gan teiksim, hetero cilvēki, gan homoseksuāli, gan transseksuāli. Un kopsumā viņiem... Visi ļoti lieliski. Ir kāds tāds meitas draugs vai draudzene, kāds no viņas paziņu loka, kurš tevi zināja iepriekš un tad teica čau Māri, tagad satiekoties, saka čau Madara un ko saka meita iepazīstinot savus draugus ar tevi, ja viņi nav satikusi? Tā ir vecākā meita, kas pie manim nedzīvo. Es viņu satieku diezgan reti, kad viņai sanāk laiks. Jo viņai ir tīnis, viņai draugi tagad pirmajā vietā, nu, pirms kā viņai vecāki šobrīd. Bet tā kā mēs sadījumies, mēs papļāpājam, un savu laiku, kad viņi dzīvoja pie manīm, kad es vēl tikai sāku to visu procesu, jā, viņa nāca,
Nebija tā kā baigā tāda oficiālā iepazīstināšana, bet... Nu, bet ko viņi saka? Tā ir Madara? Šobrīd es nezināšu, ko viņi saka, bet iepriekš viņi teica, jā, kad vecāks Madara. Mans vecāks Madara. Un Ladlen, ja Venčeska, ar tiem vienaudžiem Madara piekrītoši māja, kāda ir tā pieredze? Ir dažādi, ir dažādi cilvēki, ir tie, kuri pieņēm, ir tie, kuri nepieņēm, un bieži arī saka, kad tu tomēr izvēlēsies, vai tu esi vīrietis, vai tu esi sieviete, un es vienmēr atbildu, es jau izvēlējos. Es esmu tā kā starp, es esmu ārpus, un tā kā... Un tā kā, jā, es jau izvēlējos, bet es mēģinu, protams, sava draugu lokā turēt tikai cilvēkus, kuri logiski pieņem un atbalsta mani. Un kā tevi uzrunā? Es lietoju vietnekvārdu Zeizem, angliski, latviski, mums ar to ir grūtāk, mums tā valoda ir... Nu, mums nav vienkārši šādi vārdi, atzīšos pirms sarunas, mēs vēl aizkadrā stāvējām un runājām, un es teicu, un tad tu pat... Jā, tā ir, jā, ir vietniekvārds viš, bet arī, kad tu sāki uzrunāt cilvēku, tur arī parādas tas galotnes. Atkal, un arī mums ir viņas, kas arī sadalīts ar dzimumu, un tāda pati problēma ir krieviski. Tāpēc, ja man jāizvēlās starp vīriešu un sieviešu dzimti, man sieviešu dzimti ir ērtākā, bet, protams, ja man būtu iespēja, tad jo neitrālāk, jo labāk. Nu tā valoda, Nila, arī droši vien jums strādājot ikdienā rada problēmas. Jūs gan teicāt, skolēns ir labs vārds, es nezinu, jaunietis, pusaudzis, bet Eina tagad, nezinu, savu bērnu sauc, ej, jaunieti! Parasti tiešām tā ir tā ģimeņa pieredze, ka vārdu grozās tādas vislielākās, visspēcīgākās emocijas. Un es domāju, ka tam ir kāds psiholoģisks iemesls. Nu jā, jo, ja mēs padomājam, ir taču cilvēki, kuri nedod bērnam vārdu, viņi sagaida, kad viņš piedzims, kad viņi ieraudzīs to mazulīti, un tad jā, nu ir tur sajūtu ar sirdi. Tāpēc tas ir? Gan arī pašam jaunietim tieši šis vārds kļūst par tādu izšķirīgu lielumu, un pēc tā viņš saprot parasti vai... Vismaz viņa izpratnē, vai vecāks viņu patiešām ciena, vai vecāks viņu patiešām saprot, vai vecāks vai skolotājs vai apkārtēji lieto šo te jauno vārdu. Un ir tāds ārkārtīgi negatīvas jūtas pret iepriekšēju, pret pasas vārdu, kur tā arī sauc par dedinājumu, kā mirušo vārdu, un kur ārkārtīgi izvairās lietot. Bet man tomēr šķiet, ka ir svarīgi arī saprast, ka ir svarīgs jauniešu jūtas, bet ir svarīgs arī pieaugušo jūtas, un ir svarīgs ģimeņu jūtas. Un to mēs, vismaz manā pieredzē, mēs vienmēr runājam ar ģimeni, ka vecāku sajūtām arī ir vieta, un vecākiem ir visas tiesības justies ārkārtīgi sāpinātiem, ārkārtīgi skumjiem. Un reizē varbūt arī nepieņemt visu 100% tā atvērtām rokām. Un tas arī ir jāpatur vērā, jo dažreiz varbūt ir tā sajūta, ka mēs it kā mēģinot atbalstīt jaunieti, mēs nojaucam visas pārējās robežas, kāds ir, bet tā tam arī absolūti nevajadzētu būt. Šis ir kaut kas tāda lieta, pret ko mēs joprojām nesaprotam īsti, kas tajā visā notiek, un tā ir tāda lieta, kur mēs sabiedrībā meklējam, kā pret to attiekties. Mēs skolās meklējam, kā pret to attiekties, mēs arī kā medicīnā, psiholoģijā, mēs mēģinām saprast, kas īsti ir labākie, un mums tikai tagad sāk parādīties pētījumi un dati par šo parādību, tāpēc, ka šāda, mēs jau varam runāt par masveidi, it kā parādību sabiedrībā, tas ir ļoti jauns fenomens atkal. Mums ir tikai no 2000 gadiem vispār kaut kādi dati par jauniešiem tieši. Tā kā nesen saka runāt. Bet gan tādi cilvēki, viņi eksistējuši ļoti, ļoti sen. Ļoti, ļoti sen. Jā, un ar šo vienmēr jābūt uzmanīgam, tāpēc, ka mēs zinām, ka šādi cilvēki ir eksistējuši sabiedrībās, bet ļoti, ļoti nelielā skaitā. Un savukārt tas, ko mēs redzam šobrīd pēc pēdējiem datiem, piemēram, Jaunzēlandē, pat pienācis jaunākais, ja mēs prasam skolā, tad starp aptuveni 3% un 5% jaunieši jau identificējās kādā citā dzimumā, un skaidrs, ka tam ir kaut kāda sociālā tāda dimensija. Līdz ar to tās ir jaunas lietas, un mums arī vajadzētu būt drusku piesardzīgiem par to, kad mēs
kad mēs domājam par to, kāda ir labākie veidi, kā šos jauniešus atbalstīt. Piesardzīgi kādā ziņā, nu proti, tā kā jūs sacījāt, nepavērt, nepalaist visu, ka tas ir tā, ka, jā, kā tu teici, tā mēs darīsim, arī pieaugušajiem tomēr atstāt tās savas robežas, kādā vēl ziņā piesardzīgi? Viens noteikti pieaugušajiem atstāt robežas, bet otrs arī mums jau ir pasaules pieredze, mēs redzam, ka šīs pieejas var būt ļoti dažādas, mums ir valstis, kurās, teiksim, kurās bērniem var ļoti, ļoti agri sākt, piemēram, pubertātes blokatoru lietošanu. Un, starp citu, Latvijā mums ir speciālisti, mēs runājam par Latvijas situāciju, tad Latvijas bērnu psihiatri arī ir sākuši izmantot šādu pieeju, kurā mums jau ir pirmie gadījumi, kad pirms pubertātes bērni sāk saņemt šos pubertātes blokatorus. Kas ir pubertātes blokatori? Medikamenti, kas aptur pubertāti un neļauj attīstīties, tad, nu, neļauj cilvēkam nobriest, un pēc tam savukārt tad arī hormonu lietošanu var uzsākt nepilngadīgi bērnu pusauģi. Un tā ir praksa, kur tagad daļa speciālistu praktizē Latvijā. Šeit mums atšķirās viedokļi. Es kā speciālists domāju, ka līdz 18 gadiem nedrīkstētu pieļaut to, ka bērni sāk veikt šīs to, kas sauc par bioloģisko tranzīciju. Jo, manuprāt, un visi pētījumi, visi dati rāda, ka, ja mēs pusaudzi pieņemam, un ja mēs nodrošinām to, ko sauc par sociālo tranzīciju, par to, ka viņš var lietot savu vārdu, viņš var ģērbties atbilstoši, viņš var ieņemt kādas dzimumlomas, viņš vēlās, principā tad tie riski izlīdzinās, un nav nekādas vajadzības iet šo te ceļu ar tādām pārmaiņām, jau bioloģiskām, ķirurģiskām, kuras jau ir pēc tam neatgriezeniskas. Madara, cik gadu vecumā? Es zinu, sievietēm nedrīkst prasīt vecumu, bet es atļaušos pārkāpt šo robežu. Cik gadu vecumā tas lēmums tika pieņemts? Ja mēs tā apzināti? Līdz 18, nē. Vai jūs piekrītat visi šeit tam, ko Nils sacīja, ka līdz tiem 18 varbūt vajadzētu? Ņemot vērā, ka apzināti atceros to, kad jau sen tas bija, jau bērnībā. Protams, es to neapzinājos, kas tāds ir. Šobrīd, kad es atraku šīs apslēptās atmiņas, emocijas, sajūtas, tad es teiktu, ka ja man būtu apziņa jau 12 gados, es pat tādu lietu izlemtu. Labdien! Nu, es arī no bērnības man bija sajūtas, ka es atšķiros. Man vienkārši nebija terminoloģijas, kuru es apguvu jau tiņos. Bet tavuprāt šādu lēmumu pieņemšanu, kas ir ļoti nozīmīgi? Tas ir ļoti, ļoti individuāli, jāskatās. Man nav nekas pret, ja tranzīciju taisa pirms 18 gadiem, bet tas tiešām ir tīri individuāli, ir dažādi gadījumi, jo dzimumu identitāte, viņa ir fluida, viņa var mainīties. Un ir tādi gadījumi, kad cilvēks jau no agras bērnības droši zina, kas viņš ir. Ir tādi cilvēki, kuri tikai 40 gados sāk saprast, kas viņi ir. Tāpēc tā kā jāskatās. Tas... Un vēl, protams, es pieļauju domu, ir jautājums, kas daļai vecāki ienāk prātā, kad bērns paziņo vai nu par dzimumu neutralitāti, vai par to, ka viņš vispār maina savu dzimumu, un vismaz tādā komunikācijā šobrīd. Viņi domā, nu labi, lai patrako, iespējams pāries. Par to vai pāries, un vai vienmēr ir jābūt tādiem pieņemošiem, vai varbūt tomēr ir jāsaka, nē, te ir jāārstējas. Tas ir tas, par ko mēs runāsim jau pēc īsa brīža. Šovakar ar mums studijā par dzimumu pieņemšanu savās domās dalās trīs brīnišķīgi cilvēki, bērnu psihoterapeits un bērnu un jauniešu psihoterapeits Nils Saks Konstantīnovs, dzimumu neitrālais Venčesko un Madara, kura no vīrieša ir oficiāli kļuvusi par, es teiktu, gana pašpārliecinātu sievieti. Un mēs palikām pie tā, ka es teicu, es prasīšu, vai tas pāries. Vecākiem iespējams ir tā sajūta, nu, jā, varbūt vispār mans bērns nav tādā rāmītī jau kopš dzimšanas ieliekams. Nu, lai tak iztrakojas. Un?
protams, tā ir man šķiet tāds dabiskākais impulss vecākam, tā cerība, ka iespējams šis pāries, jo, nu, lai vai kā, lai vai cik pieņemoši mēs būtu un lai vai kādas pārmaiņas sabiedrībā notiktu, mēs saprotam, ka dzīve cilvēkam, kurš nepiedara savam bioloģiskajam dzimumam, viņa ir sarežģīta. Viņas visticamāk būs sarežģīta arī uz priekšu, un viens vecāks to savam bērnu nevēlas. Bet man šķiet ļoti svarīgi, ko Vančeska teica, ir ļoti, ļoti dažādi stāsti. Un tiešām tas rezultāts varbūt, bet ir ļoti, ļoti dažādas pieredzes, un būs tādi, kuriem tas tiešām pāries. Bet pāries vienkārši pats no sevis vai pāries, un tas atkal varbūt ir vecākiem tādas pārdomu temats. Tas attīstīsies kaut kāda nākamā... Vienā vai otrā virzienā? Kaut kāda, jo tā kā piemēram, ka man esmu nebinārs cilvēks, daži varbūt nebināri, un pēc tam saprast, ka viņi tomēr ir trans. Tādu gadījumu ir diezgan daudz. Ļoti rēti es dzirdēju, kad kāds ir nebinārs vai trans, un pēc tam viņš saprot, kā nē, es tomēr esmu cisgenders. Tas kāds piedzim? Jā, tas cisgenders, tas ne, kas piedzim. Ne, pētniecībā mums patiesībā ir diezgan daudz šādi gadījumi. Un ir ļoti svarīgi arī izšķirt, ja sevišķi, ja šī dzimuma disforija ir sākusies agrā vecumā, piemēram, 2-3 gadu vecumā, un tie parasti ir puikas, tad šiem bērniem, Parasti, nu, jā, es piekrītu, ka pāriet nav labs vārds, jo, protams, ka mēs attīstamies visu laiku, bet viņi kaut kādā brīdī sāks dzīvot saskaņā ar savu bioloģisko dzimumu. Jā. Tad būs daļa tāda, kuri turpinās, būs daļa, kuri ies pilna tranzīcija, būs daļa tāda, kas atradīs vēl kaut kādu vidus ceļu. Bet tā svarīgākā lieta noteikti ir tā, ka nevar to izārstēt tādā ziņā, kā mēs varbūt... Nevar tā teikt, nu, nē, iesim pie daktera. Un tas ir absolūti tā varbūt sliktākā lieta, ko varētu darīt, tāpēc, ka tas, nu, situācija, to, gan mēs zinām, tas visu pasliktinās. Un to noteikti nevajadzētu. Kā pasliktinās? Noteiksim, tas radīs. Tā jūta, ka viņš nav pieņemts, ka viņu negrib, ka viņu nemīl, ka viņu grib pārveidot, un viņu neredz tādu, kāds viņš ir. Nu, pagaid, bet tad sanāk tā, ja es saprotu... pats vēlos sevi pārveidot, arī kā bērns, tad es pats nejūtos labi tā, kā es esmu pasaulē nācis, vēlos sev pārveidot, tad tas ir pieņemami, bet tad, ja to mēģina darīt medicīniski, tad... Bet bērns negrib sevi pārveidot, viņš grib tikt pie tā, kas viņš tiešām ir. Tā kā tas nav pārveidošs. Ja, varbūt vienkāršāk to ir pateikt, tā, ka te, kad bērns ko tādu sāk runāt, varbūt vecāka tāda labākā lieta, ko var darīt, ir mēģināt saprast, ka aiz tā kaut kas ir, aiz tā ir kaut kādas nopietnas, vai nu bērnu ciešanas, vai tiešām ciešanas par savu ķermeni, vai milzīgi mēģinājumu atrast savu identitāti. Un tam ir jāpieiet pietiekami nopietni. Un tas labākais veids, un ne tikai par dzimumu, ar jebkurām bērnu problēmām, labākais veids ir tajās ieklausīties un uztvert tās nopietni. Nevis izrunāt, runāt par to. Jā. Tagad iedomājos skrejošo vecāku ikdienu, kur jo, tur vēl saprotu, laiku. Tas pirmais impuls, jo tev ir bail par savu bērnu, ka jau teica, ka viņš izies visam tam grūtībam, un tu, protams, negribi, lai tavs bērns kādam grūtībam izdēja. Jā, bet es kā mamma gribu saprast, kuri man ir tie signāli, vai tētis noteikti arī tieši to pašu grib saprast, ka man ir varbūt vēl dubult jāieklausās savā bērnā runa par vainu dzimumu neutralitāti vai to, ka viņš nejūtas labi savā dzimumā. Kas ir tās pazīmes? Tad, ja jums bērns atnāk un pasaka, ka viņš vēlas, lai viņš sauc pretējā dzimuma vārdā, tāda diezgan... Jā, bet ja viņam ir divi vai trīs gadi un viņam, piemēram, zēnam patīk kleitas vai meitenei patīk spēlētas ar mašīnām, tas arī jau ir kaut kādā zināmā mērā signāls. Šī ir reāla dzimuma disforijas stāsts, bet no drusku cits operas, bet tas tiešām ir, un tas nav daudz, tādi gadījumi nav daudz, tie ir pāris gadījumi gadā, bet to vecāki ļoti labi pamana, tie parasti ir puikas, kuriem ļoti patīk jāvilk kleitas, krāsot un izmantot mammas kosmētiku un vispār jo. Parasti tas nesagādā tik liels problēmas, tāpēc, ka tādā vecumā, nu, šim dzimumam arī nav tik liels lomas. Bet, nu, katrā gadījumā, tad, kad šādas lietas parādās, tā varbūt ir laba doma aiziet aprunāties ar kādu speciālistu, vienkārši tāpēc, ka, nu, cilvēkiem mums ir kaut kāda pieredze,
mēs varam padalīties, mēs varam pastāstīt aptuveni, ko sagaidīt, kas varbūt ir palīdzoši, kas netik palīdzoši. No, tā, protams, es uzreiz arī pateikšu, ka ir vērts izvēlēties tādu speciālistu, jo speciālistu arī ir daudz. Vērts izvēlēties tādu speciālistu, ar ko kopumā jums saskan tādu vērtības jautājumu un dzīves redzējums. Pagaidi, jūs gribat teikt, es atvainojos, bet jūs gribat teikt, ka ir arī jūsu kolēģi, kuri varētu šo jautājumu skatīt varbūt ne tik pieņemoši. Protams, protams ir un būs kolēģi, kuriem skatīt gan ne tik pieņemoši, gan arī kolēģi, kuriem skatīt tā kā ekstremāli pieņemoši un iespējams vēl ir kaut kas pa vidu. Jo tā grūtības slēpjās tajā, ka mums jau nav nekā tāda, kā mēs varētu objektīvi paskatīties uz bērnu vai noņemt asins analīzes vai hormonu analīzes vai kaut ko pateikt. Un izrakstīt diagnozi lūk tādu. Jā, šis bērns, viņš tā kā paliks, viņš mainīs dzimumu, šis bērns to nedarīs un tā. Nekā tāda nav. Mēs pieņemam tādus, nu, labus minējumus. Tas ir tas, ko mēs varam šajā situācijā darīt, un mēs varam atbalstīt pusaudzi viņa nobriešanas ceļā. Un kāpēc tas ir jādara līdz 18 gadiem, kāpēc nevajag neko darīt neatriezinies, tāpēc, ka tad mēs uzņemamies šo te atbildību. Tad vecāks vai speciālists uzņemās atbildību, un mums ir daudz gadījumu, jo, protams, ārvalstīs Latvijā vēl ne, kurā, piemēram, jaunais cilvēks sasniedzot 19-20 gadus, pēc tam iesūdz tiesā. Gan speciālists, gan arī ar skarbām jūtām pret vecākiem, nu, sakot, ka viņi arī kā kādā ziņā atļāvuši, jā, un nodarījuši neatgriezenes kaitēm. Es gribu vēl piebilst, ka ir arī tādi gadījumi, ja, piemēram, bernība, bērns, kas ir puisis, piedzimis, spēlējies ar lelēm, piemēram, ir arī tādi cilvēki, kas identificējas kā vīrietis, bet viņi liek kosmētiku, viņi dara tipiski tā kā sieviešu lietas, bet viņi nav nekad ne nebināri cilvēki, ne transpersonas, viņi ir vīrietis vai sieviete. Vīrietis, kuram patīk pucēties, jā, vai sieviete, kurai nepatīk pucēties. Jā, un tādi arī ir, un tas nevienmēr nozīmē, ka viņi ir nebināri cilvēki. Jo tā kā, jā, mēs paskatāmies, es arī daru to pašu, bet es tomēr identifēju kā nebināri, jo tas ir tā kā tomēr par sajūtām un kā es tā kā jūtos. Jo mums, ko es arī pieminēju iepriekš, mums jātiek vaļā no tiem stereotipiem, ka, ja mēs kaut ko darām, tad mēs piešķiram tam to... Jā, kaut kādu sajūtu vēl vai nosaukumu. Jā, par visi to... var darīt, ko viņi grib. Jā, līdz tam brīdim, kad tas netraucē kādu protams. Citu. To es protams. Parasti atgādinu savai jaunākajai meitai, kurai ir kā grib, tā grib sauklis. Jā, protams, visur ir sava robeža un tā kā likumdošanas. Protams. Bet, viens gan ir skaidrs, šis nav pat stundā izrunājams temats. Šis ir tāds, par kuru mēs noteikti vēl kādu reizi atgriezīsimies, iespējams arī šeit pat mūsu studijā. Es saku paldies jums, ka jūs dalāties un stāstāt par to gan ko esat piedzīvojuši, gan izdzīvojuši. Es saku paldies mūsu šodienas viesiem gan Madarai, gan Venčeskai, Vladlenam un, protams, arī Nilam. Paldies par šīs reizes sarunu un iespējams kāds no jums skatītāji arī aizdomājās par to, ka jā, es varu kā pieaugušais nospraust savas robežas, bet man ir jābūt pieņemošam un es spēju, tas ir pats svarīgākais, es spēju tāds būt. Sarunas noslēgumā es atgādinu, ka mēs jau citadien atkal tiekamies, bet ja jūs gribat ko vairāk uzzināt par to, kā iet Zilonim šeit studijā, tad jūs varat turpināt disku un sarunas arī mūsu mājaslapā, un tas ir tv3.lv/zilonis. Un tiekamies nākamajā sarunā. Paldies!